Alternatīva Krievijas tirgumu varētu būt Ķīna, tās premjerministras Lī Kečjone šodien Belgradā, tiekoties ar ministru prezidentu Lendotu Straujumu, apstiprināja savas valsts interesētību gaļas un piena produktu importā no Latvijas. Serbijas galvaspilsētā Belgradā sākusies 16 austrumu un centrālās Eiropas valstu vadītāju tikšanās. Tur atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa un mans kolēģis Imants Fredriks Ozols, ar kuru pat labu nesmu sazinājies tiešraidē. Sveiks! Tātad premjerministre tikšanās laikā saņēmusi skaidru apliecinājumu, ka Latvijas preces ir gaidītas Ķīnā. Kā tu varētu raksturot, kā šī tikšanās notika? Labvakar, Jāni. Jā, patiešām es atrodos Belgradā. Un nulle kā ir noslēgusies lielā uzruna, kur 16 valstu premjeri ir pie kopīgajā tikšanās pie apaļā galda minējuši savus nodomus un to, ko viņi varētu piedāvāt šajā sadarbības formātā. Savukārt no rīta notika bilaterālās, divpusējās tikšanās starp Ķīnas premjeru Lī Kečjonu un 16 centrālās un austrumu Eiropas valstu valdību vadītājiem, tostarp arī Lendotu Straujumu, kas uzreiz sāka ar praktiskām lietām. Paskatāmies arī šo ierakstu. Belgradas tikšanās ir trešā formāta 16+1 tikšanās, tātad 16 austrumu un centrālās Eiropas valstis premjeru līmenī plus Ķīna. Latvijas delegācija vada premjeru Lendotu Straujumu. Latvija bija viena no pirmajām valstīm, ar kuru rīta tikšanās sēriju sāka Ķīnas valdības galva Lī Kečjons. Straujas, jūs strauji atklājāt šo te sarunu ar jautājumu par pārtikas sertifikāciju. Vai ir bijuši vēl kādas praktiski aspekti, kuriem izdevās pieskarties šajā, protams, īsajā tikšanās reizē? Nu, vispirms es gribu apliecināt, ka Ķīnas premjers informēja mūs, ka mūsu gaļas un piena produktiem Ķīnas tirgus ir vaļā. Un tas nozīmē, ka viss atkarīgs no paša biznesa, cik aktīvi mēs spēsim darboties un cik kvalitatīvi mēs būsim. Sakiet, Serbijas ārlietu ministrs jau pēc intervijas neformālā sarunā ar Latvijas televīziju teica, ka Latvijas puse ir ieinteresēta noturēt pie sevis vienu jau no tuvākajiem nākamajiem šiem te Ķīnas austrumu un centrāla Eiropas samitiem. Vai tas tā varētu būt un vai jūs par to arī runājat? Jā. Mēs piedāvāsim organizēt Latviju. Mēs esam jau neformāli to piedāvājuši. Jo nākošais gads būs Ķīnā un 16. Gadā mēs esam gatavi Rīgā. Tad 16. Gads tā varētu jā, būt varētu jau Rīga. Būt. Nu, ir jāpiekrīt visām pusēm. Bet es šodien pēcpusdienā to savā runā piedāvāšu. Nulle kā dzirdējām, ko sacīja premjera Lendotu Straujumu. Imants Fredrik, tad mēs ceram uz samitu pēc diviem gadiem, bet var izstāstīt, kāpēc samits notiek šobrīd Belgradā? Jā, Jāni, redzi, Serbijai ir izdevies apliecināt sevi kā ļoti svarīgu valsti Ķīnas un Eiropas dialogā. Šī ir trešā šī 16+1 formāta tikšanās. Pirmā notika Varšavā, kas, protams, ir lielākā un attiecīgi arī ietekmīgākā šī reģiona valsts, pēc tam Bukarestē, tagad ir Belgradā. Nu, un, protams, ka mēs ceram, ka jau tuvākajos gados, 2016. Tas varētu būt pie mums. Bet ir vēl kāda būtiska lieta. Ķīna ir izveidojusi īpašu ekonomisko investīciju fondu strateģisku projektu finansēšanai centrālajā un austrumu Eiropā. Un piemēram, Belgradā ir tikau kā uzcelts tilts, kura atklāšana būs pēc 4 dienām. Un tas ir par Ķīnas naudu, kā arī ļoti svarīgs savienojums starp Budapeštu, Ungārijā, tātad un Serbijā, Belgradu. Arī šis dzelzceļa savienojums tiek īstenots par Ķīnas naudu. Un Ķīna jau ir noteikusi, ka dienvidu transporta koridorā, kurš acīm redzot tiks realizēts nesalīdzinām ātrāk nekā ziemeļu transporta koridors, tas, uz ko mēs ceram, ka šajā transporta koridorā ir jāiekļauj arī Budapešta un Belgrada. Tātad nu, mēs redzam, ka Ķīna pati konkrēti parāda, kas ir tās svarīgās vietas sadarbībā. Uz šo sadarbību cer arī mūsu uzņēmēji. Imants Fredriks, kā tu raksturot, kāda ir bijusi mūsu līdzinējā šī sadarbība ar Ķīnu? Jāsaka tā, ka 10 gadu nogriezienā, ja mēs paraugāmies, ir tādi sadarbības viļņi. Nu, tas ir no 121 miljonu tirdzniecības apgrozījuma 2005. Gadā līdz 452 miljoniem pērn. Tātad mēs redzam, ka par spīti visiem viļņiem mums tomēr ir nepārprotam augšupējoša tendence. Taču tajā pašā laikā, protams, tas ir
lai negatīvs, tā disproporcija ir milzīga, mēs eksportējam 4 reizes mazāk nekā importējam. Un tieši tas pats ir arī pakalpojumu nozarē. Un redz, pakalpojumu nozarē, tīpaši, ja mēs runājam transportu un ar to saistītos asamblejas loģistikas distribūcijas pakalpojums, tad tur nu gan milzīgas izmaiņas dotu šis ziemeļu jaunā zīdeceļa projekts. Bet nu, uz to mēs varam tikai cerēt. Jo ir arī viena tāda problēma, ko mēs dzirdam šeit neformālās sarunās. Uzņēmēji, tostarp arī Latvijā, vēlas, lai valsts izdara lielā mērā viņu vietā šo te grūtumu sadarbībā. Viņi nevēlas investēties varbūt marketingā, viņi nevēlas investēties kontaktu veidošanā. Un mums, neskaitot pāris tradicionālus eksportētājus, nav arī tādas lielas eksporta tradīcijas. Mēs nezinām patiesībā līdz galam, kā to darīt. Mēs domājam, ieguldīties reklāmā mūsu tirgu ir normāli, ieguldīties svešā tirgu, mēs nepazīstam šo tirgu. Mums nav arī humanitāro saikļu. Tomēr tas ir ļoti svarīgs tāds vektors, un Ķīna arī parādījusi, ka viņu interesē gan zaļā produkcija, gan dizaina izstrādājumi no Latvijas pārtikas produktu. Un atceramies, ka tikai pirms nedēļas notika PR pasākums, kurā lielais ražotājs Food Union prezentēja produktu sēriju, kas ir paredzēta Ķīnas tirgumu. Tagad tā iespēja ir, un es paredzu, ka tā attīstība notiksies.